Re, viss ēters ir te! Valsts augu aizsardzības dienests visā Latvijā sācis pārbaudīt augļa kokus vietās, kur iepriekšējos gadus konstatēja ļoti bīstamās slimības bakteriālās iedegas perēkļus. Pārbaudes notiek stādaudzētavās, augļu dārzos, piemājas saimniecībās un citviet. Un nu pat bīstamā sērga atrasta divos piemājas dārzos Dienvidkurzemes novadā. Un plašāk stāstu Judīti Čunka. Lapas izskatās kā apdegušas vai nosalušas. Ziedi un augļi vīst, kļūst tumši, bet nenokrīt. Bakteriālā iedega sākas dzinumu galos un pēc tam apņem zarus un stumbru. Tieši uz jaunajiem zariem tas izpaužās. Lapas nebirst. Pie stipras infekcijas varbūt arī tā starp zara dzīvo un nedzīvo daļu ir oranžas strīpiņa, oranžas valnītes sabiezinājums. Tad tās nu, ir tādas ļoti tipiskas pazīmes. Un tā brūnā zara galā ir maziņš āķītis, tāda jautājumzīme. Nu, ja tādu varētu, tad gan vajadzētu zvanīt inspektoram nekavējoties. Infekcija izplatās strauji. Vienīgais veids, kā to apkarot, ir augu sadedzināt. Ministru kabineta noteikumi paredz kompensāciju cietušo dārzu īpašniekiem par iznīcinātajiem kokiem. Citreiz vienas sezonas laikā kopš pirmo pazīmu parādīšanās vasaras sākumā ir gadījumi, kad iepriekš veseli koki jau rudenī ir pilnībā nokautuši, aizgājuši bojā. Nekādā gadījumā nevajadzētu pašiem sākt iznīcināt kokus, jo var gadīties arī tā, ka sērgas nav, jo simptomi ir līdzīgi arī citām slimībām. Saimniekam var šķist, ka ir bakteriālā iedega, bet pārbaudot laboratorijā var izrādīties puve. Aizdomu gadījumā jāsazinās ar dienesta inspektoriem, kuri paņems paraugus analīzēm. Tās ir bez maksas. Jūlijā jau noņemti 220 paraugi, no tiem baktērija atrasta divos piemājas dārzos. Iezīmē iznīcināmos kokus. Tas nenozīmē, ka pilnīgi visi koki saimniecībā tiks iznīcināti. Tiek noteikts perēkļa status un vismaz nākamos divus gadus auga aizsardzības dienesta inspektors dodās pārbaudēs regulāri. Lai ierobežot slimības izplatību, 3 km rādiusā no perēkļa nosaka arī buferzonu, kur inspektori uzmana augu stāvokli. Pērn bakteriālo iedegu konstatēja 31. Vietā, Kurzemē, Latgalē, Pierīgā un Zemgalē. Pirmo reizi ar šo augļu dārziem nāvējošo slimību Latvija saskārās 2007. Gadā. Toreiz smagi cieta dārzi Zemgalē. Judīte Čunka, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.